Šodien mēs runājām par komunikāciju un jauno ekonomiku. Nu, es pats par komunikāciju interesējos jau sen un teikšu tā pamatīgi. Esmu sarakstījis vismaz kāds trīs grāmatas par komunikāciju. Vienu no tām es nosūtīju arī uz mūsu pastkastītē. Nu, ko šī lekcija mums varētu dot? Protams, pirmkārt un galvenokārt, es pats centīšos raksturot kapitālisma komunikācijas vidi. Tad mēs mazliet parunāsim par mūsdienu iespējām un par to, ko sauc par jauno ekonomiku. Jaunā ekonomika ir jau tāda parādība, kura jau principā attīstās pasaulē un par kuru faktiski samērā maz zina cilvēki, jo tas segments, kuru šī jaunā ekonomika jau pārklāja daļēji, nav pārāk populārs un cilvēki ir ļoti niecīgi faktiski informēt par šīm lietām. Kas vēl būtu piebilstams sākumā? Proti tas, ka komunikācija un ekonomika, kā tas mēdz būt kultūrā, ir ļoti cieši saistītas lietas, jo mainoties komunikācijai un komunikācijas izmantotajiem tehniskajiem līdzekļiem, mainās arī ekonomika. Un šeit ir grūti pateikt, kas ir vista un kas ir olēt, jo vēsturiski ir ļoti labi zināms, ka attiecīgajā komunikācijas līmenī ir arī attiecīgā ekonomika. Nu, piemēram, tajā laikā, kad visa mūsu komunikācija balstījās uz pastu, uz vēstulēm, mums bija arī attiecīga komunikācija, kā mēs sakām, amatniecības labākajā gadījumā manufaktūru līmenī. Šodien, protams, komunikācija ir planetāra un ir pilnīgi citas iespējas, un līdz ar to arī mainās visa ekonomika. Un ir tāds viedoklis, ļoti stabils viedoklis, kā apmēram ap 2020. Gadu būs vēl krasāki pavērsieni ekonomikā. Es uzreiz paskaidrošu, par ko ir runa. Proti, ka iespējams, ka ap šo laiku jau datortehnika un visas, kā teikt, tehnoloģiskās iespējas būs tādā līmenī, ka ekonomika kļūs simtprocentīgi plānojama, plānošanas formā attīstīsies. Nevis, kā mēs sakām, tirgus, stihiskā ekonomika būs, bet būs plānošanas ekonomika, tā, kas it kā bija sociālisma iekārtā un it kā ir joprojām valsts kapitālisma apstākļos. Proti, datoru jaudas ļaus simtprocentīgi visu izplānot, visu, kā teikt, līdz pēdējām. Visu līdz pēdējām izplānot. Tādas prognozes ir publikācijas par šīm lietām, un acīm redzot, tā tas arī notiks, un mūs gaida principā ļoti, ļoti lieli notikumi, ļoti lielas pārmaiņas ekonomiskajā jomā. Kas vēl, ko vēl es gribu piebilst jau pašā sākumā? Nu, pašlaik Maskavā augstākajā ekonomikas skolā Viškā, kā es viņu sauc ikdienā, un ne tikai es, bet arī visi pārējie, Viškā pašlaik notiek gadskārtējā konference par ekonomiku, tā ir milzīga starptautiska konference. Nu, un vakar lekciju šajā konferencē lasīja Kenneth Arrows, 72. Gada Nobel prēmijas laureāts ekonomikā, un viņa tēma arī bija informācija un komunikācija. Nu, referāts pagaidām nav pieejams, bet es zinu, ka viņi cenšas visus referātus vēlāk ieviedot savā mājaslapā, un varēsim ar interesi palasīt, ko raksta šis 92 gandrīz gadus vecais zinātnieks, kurš ir atbraucis no Amerikas tādā vecumā un runās par informācijas un komunikācijas un ekonomikas sakarībām. Pirmais jautājums ir komunikācijas vides portrets.
Vispirms par pašu jēdzienu. Jo pret šo jēdzienu komunikācijas vide var izturēties gan kā pret metaforisku atvasinājumu, gan arī kā pret stingri terminoloģisku parādību, apzīmējot noteiktu lēku telpu, kurā notiek komunikācijas procesi. Nu, šajā gadījumā šis termins komunikācijas vide tiek lietots ļoti plašā nozīmē, raksturojot atsevišķas sociāli-ekonomiskās formācijas vidi. Sociāli-ekonomiskās formācijas vidi, kā var saukt kapitālismu. Nu, mūs pašlaik, protams, interesē kapitālisma komunikācijas vide. Turklāt mūs interesēs visjaunākās tendences kapitālismā, kuras vairāk vai mazāk atspoguļojas arī komunikācijā, bet galvenais radikāli transformē, izmaina komunikāciju. Tātad mūs interesēs tas, kas atsaucās uz kapitālisma likteni. Nu, analizējot aizvadītajos 30 un vairāk gados mūsdienu kapitālismu, nākas lietot visdažādākos terminus. Vispopulārākais ir, protams, postindustrializācija. Tas laikmets, kurā mēs dzīvojam, parasti tiek saukts par postindustriālo sabiedrību. Un tas ir laikmets, kurā, kā teikt, ekonomiskā darbība pamatā ir atkarīga no jauna ražošanas faktiski veida, no jaunas ražošanas stratēģijas. Jo principā tas ir laikmets, kurā masu produkcijas ražošanu nomaina cita veida ražošana, tā saucamā elastīgā ražošana, kas balstās uz, kā teikt, dinamisku specializāciju, preču ražošanu saskaņā ar konkrētu pasūtījumu, ātru un tehnoloģiski operatīvu ražoto modeļu maiņu un tā tālāk. Ja industrializācijas laikmetā produkcijas vienu modeli varēja ražot gadiem ilgi, tad postindustrializācijas laikmetā produkcijas vienu modeli var ražot tikai dažas nedēļas vai pat īsāku laiku. Teiksim, Rīgā ir tirdzniecības centrs Zāra, apģērbus pārdot, viņi lepojas ar to, ka viņi maina modeļus 12 reizes gadā, tātad katru mēnesi. Ražošana ir postindustriālajā laikmetā ir ļoti būtiski izmainījusies. Nu, un ir pilnīgi skaidrs, kā šo modeļu maiņu nosaka arī komunikācijas vides iespējas, jaunās komunikācijas vides iespējas, kuras ir postindustriālajā laikmetā. Nākas runāt arī par to, ka šajā laikmetā rodas jauna, kā teikt, sociālā grupa, jeb sociālais slānis. Firmu īpašnieku vietā stājas visatbildīgākajos amatos, stājas apmaksāts darba spēks. Firmu īpašnīkus nomaina prezidenti, viceprezidenti, kura faktiski veidojas kā tāda jauna elite, un kuras struktūrā ļoti liela nozīme ir tieši komunikatīvai kompetencei. Prasmē izmantot visjaunākos komunikācijas līdzekļus, un šīs kompetences prasme kļūst par faktiski vienu no galvenajiem kritērijiem šīs elites atlase un darba iegūšanā vispār. Jo darba tirgu šodien prasa ļoti lielā mērā komunikabilitāti un tam līdzīgas lietas, kā arī, protams, prasmi pārvaldīt, pārzināt visjaunākās informācijas tehnoloģijas. Kapitālisma šajā jaunajā stadijā, postindustriālisma stadijā, ļoti radikāli izmainās vidusšķira. Tiek uzskatīts, acīm redzot, pamatīgi, ka vidusšķira šodien principā daudzās vietās vairs pat neeksistē. Vidusšķira ir izmainījusies kaut kādā ļoti jaunā slānī, kuram vēl principā nav nosaukums zinātnē, nav pat tādi
respektējami centieni šo slāni aprakstīt. Krievijā šo slāni apraksta pēdējā laikā, bet acīm redzot nevisai veiksmīgi, jo šis slānis Krievijā tiek asociēts ar to, ko mēs šeit saucam novie ruskie. Tas ir tas slānis, kuri sagrāpa ražošanas līdzekļus privatizācijas laikā, kuri kaut kādu kriminālu, puskriminālu mahināciju rezultātā ir kļuvuši bagāti un dzīvo attiecīgu dzīves veidu. Nu, tāds mēģinājums šodien ir, un šis mēģinājums nav veiksmīgs, bet šeit pārmest neko nevar, jo principā grūti ir arī rietumu, kā teikt, klasiskajās zemēs, Amerikas Savienotajās valstīs un citur, raksturot šo jauno slāni, kas ir nomainījis vidusšķiru, jo vidusšķiras ēra principā ir beigusies, viņa ilga, neilgi faktiski vēsturiski, apmēram 20 gadus no 60. Līdz 80. Gadiem, jo rietumos, sākot jau no 70. Gadiem, vidusšķiras materiālais stāvoklis neuzlabojās, jo algas viņiem principā nepalielinājās. Tagad ir izveidojusies tāda šķira, kurai ir faktiski pilnīgi savādāka vērtību orientācija. Ja klasiskā vidusšķira asociējas vēl ar kaut kādu garīgu darbību, garīgām interesēm, tad šī jaunā šķira, kura pamatā pievēršas apkalpojošajiem uzdevumiem, apkalpojošai sfērai, pamatā ir dzīvo sava, pilnīgi citādāk, jo viņiem darbs ir līdzeklis un dzīves, kā teikt, dzīves mērķis ir izklaide. Nu, nevelti, kadreiz Margareta Tečere teica, ka ekonomika ir līdzeklis, bet mērķis ir dvēseles izmainīšana. Tas tagad uz šo jauno šķīru, uz to šķiru, kurā nomaina vidusšķiru, un kurā principā trūst kļūst par galveno šķiru, tas uz to neatiecās. Kas attiecas uz komunikatīvajiem, sociāli komunikatīvajiem rezultātiem, tad postindustrializācijai ir raksturīga nevis ekonomika, bet tāda preču ražošana, kas ir ļoti lielā mērā aizņemt ar servisu un pakalpojumu nodrošināšanu. Šodien ir pilnīgi skaidrs, ka preču ražošanas pašizmaksas ir daudz mazākas, krietni mazākas, nekā preču realizācijas izmaksas. Un visas tās izmaksas, kuras ir, kā es saku, pirms ceha. Ja mēs tā simboliski dalītu visu ekonomisko darbību trijās daļās, teiksim, cehs būtu par vidu, un pirms ceha ir kaut kāda darbība, un pēc ceha, tad visas tās izmaksas, kas ir saistītas ar to darbību pirms paša ceha, kurā notiek attiecīgā produkta reālā ražošana, ir daudz lielākas nekā izmaksas par cehu. Agrāk visa nauda un visa pašizmaksa aizgāja par preču ražošanā. Šodien nauda aiziet jaunu modeļu izdomāšanā, PR-ā, reklāmā, jau pirms ceha, kā saka, un pēc ceha arī viss tas turpinās, sākās marketinga operācijas, PR operācijas, reklāmas operācijas. Šajā pēc ceha stadijā ietilps, protams, arī kreditēšana, finansu, visas tās darbības, kas ir saistīts ar preču realizāciju. Un šodien ekonomisti ļoti labi zina, ka viss tas izmaksā daudz dārgāk nekā pašu produktu ražošana. Principā, ka teikt, tehniskā pašizmaksa, ja tā drīkst izsacīties, ir daudz niecīgāka nekā viss tas troksnis, kas ir saistīts ar jaunu produktu, variantu, modeļu izdomāšanu un realizāciju tirgu. Marketings, principā, kā īsi sakot, ir dārgāks, izmaksā vairāk nekā ražošanai. K-
Kapitālisms principā nevairās no informācijas. Kapitālisms ir pats par sevi ir tāda sociāli ekonomiskā formācija, kas ļoti lielu uzmanību pievērš informācijai un ļoti augstu ciena informāciju jau no tā saucamās Forda ekonomikas laika. Kad pakāpeniski nostiprinājās tā slavenā tēze, ka informācija maksā naudu un galvenais ir informācija, šajā ziņā ir literatūra visdažādākie aforismi, kuros tiek salīdzināta informācija ar naudu. Un informācija ir tiek uzskatīts arī, ka informācija ļoti dārga, un runājot par kapitālismu, vispār saka, ka kapitālisma galvenā vērtība ir informācija. Tiesa izveidojās, īpaši pēc otrā pasaules kara, izveidojās arī tāds stāvoklis, ka ar kapitālismā rodas informācijas pārpilnības problēma. Informācijas pārpilnības problēma ir smaga problēma, viņa izraisa veselu virkni dažādu citu problēmu. Nu, kas ir saistīts ar informācijas pārpilnību? Ar informācijas pārpilnību ir saistīts tas, ko var saukt par informācijas plūsmas intensitāti. Informācijas plūsmas intensitāte, te ir domāts gan ātrums, gan arī saturs, informācijas plūsmas intensitāte noved pie tā, ka šīs informācijas daudzums nogurdina cilvēkus, un cilvēki pārstāja interesēties par tagadni, un cilvēkiem vispār zūd tagadnes laika izjūta. Proti notiek savdabīga tagadnes samazināšanās cilvēkos. Tas ir saistīts ar kapitālisma informācijas pārpilnību. Šajā ziņā ir interesanti pētījumi, un šie pētījumi, protams, apstiprinās dzīvē, jo interese par tagadni šodien ir ļoti, ļoti savdabīga cilvēkiem. Jo šīs informācijas plūsmas rezultātā principā samazinās laiks līdz pagātnes materiālam, kurš mums liekas aktuāls. Jo, teiksim, interesējoties un koncentrējot visu uzmanību pagātnē, mēs vairs nespējam atgriezties pagātnē, tagadnē, piedodiet, koncentrējot visu uzmanību tagadnē, un cenšoties sekot līdzi visam tam, kas tagadnē notiek, kas notiek, teiksim, šodien. Mums vairs neatliek laika atskatīties atpakaļ uz pagātni. Un pagātnes materiāls ceļš līdz pagātnē kļūst rezultātā ar vienu īsāks. Un faktiski viņš var pat pilnīgi izzusties. Kā teikt, šī jaunā informācijas plūsma samazina interesi par pagātni. Jo faktiski lielāka informācija par tagadni, jo ir mazāka interese par pagātni un kaut kādiem notikumiem. Tātad informācijas pieplūduma rezultātā ātri samazinās tas pagātnes materiāls, kuru mēs iegļaujam tagātnes materiālā. Sasaistot, kā teikt, savu dzīvi, savas dzīves iepriekšējo paaudžu pieredzi un tā tālāk. Jo tas mums vairs nešķiet svarīgs, un mēs principā nespējam arī tam tīri fiziski izsekot. Un mēs nonākam līdz tam stāvoklim, ka mums vairs nav svarīgi, kas noticis ir aizvakar, jo mēs knapi paspējam izsekot un atcerēties to, kas ir noticis vakarī. Nu, tagadnes materiāla, kad ir izjūta, ļoti atsaucas arī uz nākotnes izjūtu, jo samazinās arī laiks līdz nākotnē. Proti, mēs pārtraucam domāt par nākotni, jo līdz tam laikam, kurā nenovecos šodienas informācija, var būt ļoti neilgs laiks, un šis apstākļis izdara ļoti būtisku, ļoti dziļu psiholoģisko spiedienu uz mums, jo mēs redzam, ka tagadnes materiāls ļoti ātri noveco, un līdz ar to atrofējas mūsu interese vispār par nākotni, par to, kas būs pēc gada, pēc diviem gadiem. Mēs to šodien redzam ļoti labi
visdažādākajās kultūras sfērās, un tā skaitā, protams, arī ekonomikā, arī politikā, jo šodien strateģiskā plānošana un kaut kāda plānošana, kā teikt, vispār, ir jau diezgan tāda arhaiska rīcība. Un mēs redzam, ka veselas valstis faktiski dzīvo bez kaut kāda strateģiskā, bez kaut kāda strateģiskā plāna. Un jā, arī šie strateģiskie plāni tiek gatavoti tur 2020, 2030 un tam līdzīgi. Tad drīzāk tā ir kaut kāda cita veida darbība, nevis tik tiešām darbība, kurai mēs uzticamies un kurā var kalpot mums par kaut kādu vadošu materiālu, vadošu pieturas punktu par dzīvi, mūsu dzīves valsts mērķi ilgākam laikam. Jo šodien ticība tam, ka mēs spējam prognozēt dzīvi 10, 15, 20 gadus uz priekšu, šodien ir ļoti, ļoti niecīga. Un šī izjūta, šīs niecības izjūta ļoti, ļoti pamatīgi pieaug. Un varētu teikt tā, ka tās valstis, kuras turpina plānot dzīvi, viņas vairāk rīkojas saskaņā ar kaut kādu inerci, ar kaut kādu tur struktūru esamību vēl no veciem laikiem. Nu, ar veciem laikiem mēs domājam periodu, teiksim, pirms 10-20 gadiem. Nu, tagadnes laika samazināšanās ir tātad arī tā materiāla samazināšanās, ar kuru mēs varam paļauties uz stabilu mūsu dzīves saturu. Jo loģiski ir tas, ka mūsu dzīves saturs ir ne tikai nabadzīgs, bet arī nestabils šodienē. Pagātnes materiālu mēs vairs nespējam uztvert ģenētiski secīgi. Jaunais materiāls ir tik liels, šī informācijas plūsma ir tik liela, ka tikai speciālisti var to interpretēt daudz maz kronoloģiskā secībā. Masu apziņai tas vairs vispār nav pa spēkam, tāpēc masu apziņā no pagātnes mantojumā viss tiek izmantots eklektiski, jeb kā vēl varētu teikt klipveidā, kaut ko izraujot bez konteksta, bez īstas izpratnes un visa tā mūsu domāšana, attieksme pret dzīvi, pret savu tautas vēsturi veidojas klipveidīga. Veidojas klipveidīgi. Nu, kā zināms, tāda eklektika ir uztveres un darbības svarīgs princips postmodernismā, tajā intelektuālajā strāvā, kas ir raksturīga aizvadītajiem 20 gadiem, īpaši garīgajā kultūrā, kaut gan ne tikai garīgajā kultūrā, bet arī citās vietās. Tas noved pie tā, ko var saukt par relevantās informācijas dominēšanu. Nu, ar šo jēdzienu mēs apzīmējam to informāciju, kas ir raksturīga, nepiedodiet, nevis raksturīga, bet kas ir aktuāla attiecīgajā brīdī. Mēs faktiski visu informāciju sākam vērtēt pēc tā, cik tā ir aktuāla dotajā brīdī, dotajā momentā, noteiktā tātad laikā, noteiktiem cilvēkiem. Šī relevantā informācija un šī attieksme, protams, šodien noved pie tā, ka viss tiek koncentrēts arī ap tagadnes dzīvi. Nu, kapitālismā atsevišķu problēmu veido tā saucamais komunikācijas līdzekļu darba tirgus. Šeit ar šiem vārdiem es domāju pašus mēdījus, pašus komunikācijas līdzekļus, jo starp komunikācijas līdzekļiem, protams, arī pastāv savs relatīvi noslēgts darba tirgus. Jāsaka tā, ka šis darba tirgus kļūst kapitālismā universāls, jo šeit izmainās mēdiju un vispār intelektuālā, profesionālā patstāvība. Jo šī patstāvība izmainās, viņa principā samazinās, jo mēdiju globalizācijas rezultātā, kad mēdijus pārņem
neliels skaits transnacionālo korporāciju un šeit rodas milzīgā monopolizācija. Viss tas atsaucās uz mediju intelektuālo, ļoti būtiski uz mediju intelektuālo sfēru un mediju ekonomisko darbību. Jo mediji šodien funkcionē kā atsevišķa ekonomiskā sfēra. Mediju ekonomikā ir tas ir tāds jau diezgan labi pazīstams fenomens mūsu dzīvē kapitālisma ekonomikā, īpaši jau no 20. Gadsimta sākuma, kad Amerikā žurnālisti, preses un vēlāk arī radio īpašnieki, bet pirmkārt jau un galvenokārt preses īpašnieki saprata, ka mediju var nest peļņu, un pie tam ļoti, ļoti lielu peļņu, un izveidojās līdz mūsdienām milzīgs mediju tirgus. Nu, jāsaka tā, ka mediji šodien paši ir kļuvuši arī par galvenajiem ekonomikas, jeb citiem vārdiem sakot, patērēšanas stimulētājiem. Dažādu dzīves stilu propagandētājiem, firmu un to produkcijas piedētājiem. Viena no mediju galvenām funkcijām, masu komunikācijas līdzekļu galvenām funkcijām šodien, protams, ir kapitālisma ekonomikas propaganda un visas tās ideoloģijas propaganda, kas ir saistīta ar kapitālisma ekonomiku. Un mediji, protams, paši ir pārvērtušies par tirgu, kurā cirkulē noteikta informācija, kurā cirkulē ekonomiska informācija, un mediji ir biznesa ļoti būtiska sastāvdaļa. Nu, pirmajā brīdī var likties, ka mediji kapitālisma tirgus apstākļos nonāk patērētāju varā, jo patērētāji it kā nosaka to, ko viņi vēlas lasīt, dzirdēt, klausīties televīzijā. Tas faktiski ir maldīgs priekšstats, jo patērētāju formēšana notiek apzināti un to dara paši mediji, formējot patērētājus. Un šeit ir pilnīgi skaidrs, kas ir vista un kas ir ola, jo mediji darbojās šodien formējot cilvēku gaumi, cilvēku intereses, tīri manipulatīvi izmantojot manipulācijas tehnoloģijas un izmantojot veselu, kā teikt, zinātnisku institūtu darbību, veselas zinātniskas industrijas, darbību un sasniegumus šajā jomā organizējot sabiedrisko domu, sabiedrisko apziņu tā, ka tas ir vajadzīgs ekonomikai. Jo 20. Gadsimta otrajā pusē, 90. Gadu sākumā notika milzīga vienošanās, neformāla vienošanās starp politiķiem un starp biznesmeņiem, starp šo pasaules, kā teikt, oligarkiem, var teikt, starp šīm ģimenēm notika vienošanās par to, kā mediji tika adoti principā ekonomiskajām manipulācijām. Un par to mediju īpašnieki saņēma monopoltiesības, jo pašlaik, varētu teikt tā, pasaules mediju telpu, ja pasaules komunikācijas vidi kopumā, planētas komunikācijas vidi kopumā, pārvalda kādas sešas korporācijas. Un šo cilvēku skaits ir zināms, skaitļi ir pieejami internetā, un procentuāli varētu teikt tā, ka apmēram 0,001% pārvalda pasaules mediju telpu, formējot galvenokārt cilvēku apziņu no savu ekonomisko interešu viedokļa. Šī monopolizācija bija iespējama tāpēc, tas ir tāds savdabīgs otrs Vašingtonas konsens, tāpēc, ka mediji apsolīja arī no politiskās tematikas viedokļa darīt visu to, lai negāstu kapitalistisko iekārtu, neuzkurināt medijos jaunu
socialistisko revolūciju un tam līdzīgi. Par to viņi saņēma šīs monopolistu iespējas, jo rietumos tas, kā teikt, un arī šeit tagad Austrum Eiropā, faktiski visā kapitālisma zonā, tas jau ir reāls notikums. Kas vēl ir sākāms par kapitālisma mēdiju telpu, par kapitālisma komunikācijas vidi? Noteikti ir jārunā par to, ko sauc par izklaidējošo žanru un izklaidējošās sfēras īpatsvara pieauguma mēdījus. Kapitālisma ekonomikas stratēģiskie līderi ļoti labi saprata, ka mēdījos var ļoti labi stimulēt patērēšanu ar izklaidējošo žanru starpniecību. Nu, vēlēšanās pēc iespējas vairāk izklaidēt auditoriju it kā būtu objektīvi pamatota. Taču no otras puses ir, protams, ļoti labi zināms, kas aizstāv visas lēbjas. Runājot par izklaidēšanas uzdevumu, mēdījos faktiski tagad un vispār visā informācijas sfērā notiek ļoti rūpīga materiāla atlase, gan satura, gan formas ziņā, un šajā ziņā pirmajās pozīcijās, protams, ir televīzija, kura ir tuvāk masu apziņas formēšanas iespējām, un kura faktiski ir vismasveidīgākais komunikācijas tāds kanāls. Televīzijas izmaiņas, salīdzinot ar televīzijas vēstures pirmajiem gadu desmitiem, ir ļoti, ļoti būtiski ir izmainījušās. Un, jo televīzija, principā, ir pakļauta tam, ko sauc angļu valodā par entertainment, par laika kavēkļi, par uzjautinājumu, kad savukārt šis entertainment attīstās jau infotainment, jaunas ziņas un vispār visu informāciju, visas nopietnas lietas pasniedzot izklaidējošā veidā. Tas ir tāds viens no visjaunākajiem atzariem šajā jomā, kad mēs jau par slepkavībām, par kariem, par nelaimēm, kuras cilvēki cieši un iet bojā, mēs arī šīs ziņas jau pasniedzam, sākot pat ar CNN, pasniedzam izklaidējošā veidā kā tādu uzjautinājumu, kas, protams, ir viens no tādiem nepatīkamākajiem un, atklāt sakot, riebīgākajiem manipulācijas paņēmieniem pēdējo gadu laikā, un kas arī tagad jau ir līdz Latvijai nonācis, līdz Krievijai nonācis. Un rietumos, protams, dominē visos galvenajos mēdījos, ne tikai CNN, bet arī BBC, kad ziņas un tiek pasniegtas tādā izklaidējošā veidā. Nu, samērā jauna parādība kapitālisma komunikācijas vidē, protams, ir tā sfēra, kuru apzīmē ar vārdu glamūrs. Glamūrs, ar ko apzīmē, ka teikt, šodien veselu parādību kompleksu. Un šis iedziens ir populārs arī tagad Latvijā. Latvijā Krievijas televīzija un vispār Krievu tā vidusšķira, kas tiek nosaukta un veidota no šiem jaunbagātniekiem, tā vidusšķira principā lepojas un dzīvo tādā glamūra vidē. Nu, tagad tiek uzskatīts, ka glamūra jēdzienu var attiecināt gan uz preču un pakalpojumu patērēšanu un patērēšanas stimulēšanu, gan uz zināmas sabiedrības daļas dzīves stilu vispār, uz dzīves stilu, dzīves veidu vispār. Tāpēc glamūra jēdziens šodien ir socioloģiski jāsaist ar mūsu dzīves visu dziļākajiem slāņiem, jo glamūrs kā dzīves stils kļūst par galveno dzīves stilu tai daļai, kas nomaina
vidusšķiru, klasisko vidusšķiru. Tā to vidusšķiru, kas dzīvoja, nebija sajag glamūrīgi un vispār pret glamūru izturējās kritiski, jo tās šīs vidusšķiras dzīves centrā, protams, ka bija izklēdējuši rakstura materiāli, masu kultūras industrijas produkcija, taču garīguma līmenis bija vēl joprojām augsts. Tas jaunais slānis, kas veidojas rietumos un rietumu kapitālismā, šodien ir saindēts ar glabūru ļoti, ļoti lielā mērā, un šis process noteikti turpinās, jo finansu mahināciju rezultātā aizvadītājos 20 gados jaunbagātnieku slānis radās ne tikai Austruma Eiropā, Krievijā un pie mums, bet viņš radās arī rietumos. Viņš radās arī rietumos, un tas viss ir ļoti labi zināms. Piemēram, jahtu īpašnieku izmaiņas no vecuma viedokļa ir ļoti uzskatāms piemērs. Ja vēl pirms gadiem 30 galvenie jahtu īpašnieki bija 60, 70, 80 gadu veci cilvēki, tad šodien 50 un vairāk procentu pasaules jahtas pieder pa 30 gadīgiem un 40 gadīgiem jauniem cilvēkiem. Tas ir slānis, kurš dzīvo principā saskaņā ar glamūra dzīves praksi. Nu, glamūrs šodien, kā teikt, ir tāda praksa, kurš piešķir, kā teikt, visu, kā teikt, koncentrē uz ārišķīgu skaistumu, šārumu, spilgtumu. Moderns apģērbs, kosmētiskās preces, restorāni, kurorti, fitnesa klubi, rotas lietas, sporta mašīnas, dārgi alkoholiskie dzērieni, mēbeles, šveices pulksteņi, eksotiski augi un dzīvnieki, dažādi izklaides veidi, labāko aprindu tusiņi. Nu, nevaru neminēt, vakar lasīju internetā par šveices pulksteni Kirilam. Pareizticīgo baznīcas augstākai amatpersonai Krievijā pēdējā laikā ap Kirila kungu milzīgi skandāli, dažādi rakstura dzīvo skandāli. Nu, pēdējais ir saistībā ar pulksteni, kurš, jo viņš nesājot arī tur pulksteni, kurš ir 30 tūkstoši dolārus dārgs, un saka, ka nenēsojot, un tam līdzīgs lietas. Bet principā ir skaidrs, ka šeit kad cilvēks arī ir iesaistīts kaut kādās glamūra izdarībās. Glamūra, kā teikt, dzīves stils principā ir hierarhisks dzīves stils, un tas nav iespējams bez noteikties materiālās labklājības. Tas nav iespējams arī bez noteiktas augstprātības, vīzdegunīguma, un tas nav iespējams arī bez attiecīgiem masu, šajā gadījumā jārunāja drīzāk par subkultūru, komunikācijas līdzekļiem. Pastāv vesela rinda izdevumu, tā saucamo glancēto žurnālu izdevumu, pastāv vēl cita veida produkcija, kas faktiski asociējas un ir adresēta tikai glamūra patērētāji. Nu, glamūru šodien drosmīgākie pētnieki, tie, kuri cenšas raksturot kultūru objektīvu un kuri nav paši, kā teikt, nonākuši glamūru varā un pazaudējuši galvu, kā mēs sakām, uzskata par īpašu masu kultūras parādību, kurā noteicošā loma ir elites imitācijai, atdarināšanai. Nu, Latvijā arī šī atdarināšana notiek, un šo atdarināšanu var aprakstīt diezgan plaši, šeit materiāli pietiek. Atceros, vēl nesen runāju par mūsu aristokrātiem, pēdiņās neliekot vārdu aristokrāti. Un 90. Gadu sākumā, kad sākā vispār runāt par dažādām elitēm, un pats šis vārds elite jau asociējas ar glamūru, kas zināms,
Puķins šo vārdu nelieto un izturas ļoti naidīgi pret šo vārdu, noteikti pilnīgi pareizi. Es arī, ja es tā drīkstu piebilst, šo vārdu neatiecinu uz tiem cilvēkiem, vismaz mūsu zemē, kuri gribētu, lai viņus saukt par elīti. Es runāju par kliķi, valdošo kliķi parasti. Jo elite man asociējas ar pilnīgi kaut ko citu. Atdarināšana un imitācija, tas ir viens no raksturīgākajiem tādiem gājieniem, ne tikai šeit Austrumeiropā, bet arī rietumos, jo šie jaunie cilvēki, jaunbagātnieki, finansu kapitalisti, finansu mahināciju autori, ziepju burbuļa autori, Wall Streetā, un kā teikt, banku darbinieki, protams, kā atdarina kaut kādus sociālos slāņus, kuri principā viņiem ir pilnīgi sveši. Nu, runājot par interneta iespējām kapitālisma komunikācijas vidē, protams, ka nākas runāt par jauno mēdiju ēras iestāšanos. Par jauno mēdiju ēras iestāšanos. Jo jaunie mēdiji izmaina pilnīgi cilvēku dzīvi, un tajā skaitā arī profesionālo nodarbošanos, tajā skaitā arī žurnālistiku. Jo šodien izveidojas pilnīgi jauns žurnālistikas atzars, interneta žurnālistika, kurā savukārt ļoti būtiski ietekmē cilvēku dzīvi kopumā, cilvēku radošās iespējas, kā teikt, realizēt sevi radošā veidā, literāri radošā veidā, visdažādākajā radošās darbības veidā internets paver šajā ziņā milzīgas iespējas. Nu, runājot par jaunajiem mēdījiem, protams, ka ir skaidrs, ka jaunie mēdīji aktivizē sabiedrības, kā teikt, to kreatīvo slāni, aktivizē sabiedrības radošāko slāni, un tas noteikti ir ļoti pozitīvi kapitālisma attīstībā, jo šeit daudz kas vēl ir priekšā, un principā ir milzīgas izmaiņas šajā ziņā, un mainās faktiski viss tas, ko varētu saukt par komunikācijas tempu, jo šodien tās klipveida komunikācijas vietā ļoti strauji nostiprinās tā saucamā lēnā komunikācija. Kad mēs atkal skatāmies, nu atkal var tā teikt, diezgan droši, jo 70. Gados mēs arī šeit stundām ilgi skatījāmies vienu pārraidi, klausījāmies stundām ilgi vienu cilvēku. Tas viss izzuda vēlāk, jo šis klipveida pasniegšanas veids apzināti, protams, izvēlēts, lai cilvēki neko nesaprastu un vispār pārstātu domāt. Tas, protams, tagad pateicoties interneta iespējam un īpaši, teiksim, video iespējam ļoti strauji atgriežas un ir zināms, ka gan Rietumeiropā, gan arī šeit Austrumeiropā tam ir milzīga piekrišana. Nu, runājot par jauniem medijiem, protams, ka šeit galvenais jautājums ir sociālie tīkli, jeb sociālie sēmas. Nu, terminoloģiski šeit ir problēmas. Problēmas ir, jo dzīve attīstās tik strauji, ka mēs nespējam izdomāt jēdzienus. Tā arī ir viena no kapitālisma visjaunākā perioda raksturīgākajām iezīmēm. Jo šodien viss attīstās tik strauji, ka mums trūkst vārdu, un mēs pat vairs necenšamies izgudrot vārdus. Nu, manai paudzei, protams, vārds sociālie tīkli asociējas ar pilnīgi kaut ko citu, nekā ar ko varētu asociēties nu, visjaunākai paudzei, 20 gadīgiem cilvēkiem, teiksim. Jo socioloģijā iedzies sociālie tīkli jau pastāv no 1954. Gada un ar to apzīmē, protams, sabiedrības sociālo grupu iekšējo komunikāciju. Sociālie tīkli ir ļoti stabils
socioloģijas jēdziens jau no 20. gadsimta 50. 50. gadiem. Tagad, negaidot, nāca klāt šis jaunais jēdziens, sociālie tīkli, apzīmējot ar to dažādus interneta servisus. Nu, man ir ļoti grūti pateikt, kā jūtās šodien sociologi, īpaši sociologi tādā manā vecumā, kā viņi rieģē. Diemžēl man nav arī ar šeit bijusi iespēja ar kādu parunāties, bet redzot to, kas notiek literatūrā, kas notiek speciālajā literatūrā, nekādā īstā tādā asa reakcija nav. Nu, asa reakcija varbūt, kad ir, es neizslēdzu tādu iespēju, bet nav bijusi, ka teikt, iespēja sociologiem kaut ko piedāvot, lai noliektu un neļautu lietot šo socioloģisko terminu, to klasisko. Protams, ka ir viņiem jāpiedāvā kaut ko citu. Nu, šodien neviens nav izdomājis, kā labāku vārdu par šiem sociāliem tīkļiem. Es ar studentiem arī esmu par šīm lietām daudz runājis, un pats esmu, protams, daudz par to domājis, un es iesaku tomēr lietot, un vairāk, ka teikt, nosliecos lietot vārdu sociālie servisi. Kaut gan principā, ka teikt, tīkla princips pats par sevi, protams, ka šeit saglabājos, un tas ir galvenais, jo katrā no šiem servisiem ir savs iekšējais tīkls. Ne tikai šie visi servisi ir savstarpēji tagad saistīti, un tā kļūst pat sava veida māniju, tur sasaistīt šos tīklus un lepojas ar to, kurš vairāk ir sasaistījis, un tā lepošanās atspūļojas mājaslapā. Ir arī tādas mājaslapas, Rietumu augstskolu, nopietnu universitāšu mājaslapas, kurās nav nevienas sociālais tīkls, nav nekādi Facebooki, nav nekādi Twitteri, un nekā nav viena. Viņi, kā teikt, ar to nelepojas, neveido tīkls. Taču ir arī pretēji, kad ir jau šī līnija, kā viņi speciāli sauc, vai nekur tās visas, kā teikt, visi sociālie tīkli ir jau nu, 5, 6, dažkārt varbūt kā jau pat līdz 10 aiziet. Nu, sociālo tīklu era, kā mēs zinām, sākās pavisam nesen, apmēram pirms kādiem 6-7 gadiem, no 2003-2004. Gada, sākās šī sociālo tīklu era, LinkedIn, MySpace, Facebook un tā tālāk. Nu, runājot par sociālajiem tīkliem, šeit, protams, ka saruna ir interesanta, un saruna ir, diemžēl, arī vulgāra, ja tā drīkst teikt, jo tiek piārēti tikai kādi 5-6 sociālie tīkli, bet principā sociālo tīklu skaits šodien ir ļoti liels angļu valodā, internetā ir pieejams, grūti pateikt, cik plašs, cik izvērsts, cik pilnīgs ir sociālo tīklu saraksts, un šajā sarakstā ir simtiem sociālie tīkli, pie tam ir tādi sociālie tīkli, kuros ir slēgta ieeja, un viņi man atgādina kaut kādus tur angļu klubus, kuros var ieiet tikai iekļūt tikai ar rekomendācijām, pat ir arī tādi sociālie tīkli. Ir sociālie tīkli, kuri ir pievērsti ļoti nopietnām lietām, un šie sociālie tīkli faktiski ir kļuvuši par atsevišķu subkultūru instrumentu, un tas, manuprāt, ir daudz interesantāk nekā, teiksim, Twitters un vēl citas populārie, masveidīgie sociālie tīkli, kuri mums nedod mieru un katru dienu atgādina, ka Arturs nav iegājis sociālajā tur Facebookā un tā tālāk. Runājot par sociālajiem tīkliem, protams, ka šī saruna ir saistīta ar jauno ekonomiku. Nu, lieta ir tā, ka vispirms mums mazliet ir jāatcerās, kā internets ir attīstījies. Un mēs šeit gribam atcerēties ne tik daudz, lai tik tiešām šos faktus minētu, bet lai izmantotu un aktualizētu tādu mākslīgu veidojumu kā web 1.0, web 2.0 un web 3.0. Nu,
Man laimējās visus šos etapus, protams, arī pašam izjust vairāk vai mazāk no savas izpratnes viedokļa. Protams, es ļoti labi atceros to periodu, kuru sauc par web 1.0 posmu, kad faktiski visa komunikācija virzījās tikai vienā virzienā. Viss tas bija galvenokārt saistīts ar pasta iespējām aizsūtīt vēstules. Un pirmajā etapā informācijas meklēšanas sistēmas pamatā bija primārs un komunikācija pamatā virzījās vienā virzienā. Tas ir varēja izplatīt informāciju. Nu, otrais etaps, web 2.0 etaps, sākās, kā uzskata speciālisti 2003. 4. Gadā un turpinās joprojām. Tas ir laiks, kad komunikācija, protams, virzās abos virsienos un ir milzīgas interaktīvās iespējas un tā tālāk un veidojās šie tīkli, veidojas multimediju situācija, kad ne tikai ir teksti, bet ir arī video, fotomateriāli, skaņu materiāli un ir milzīgas izmaiņas, bet pats galvenais ir, protams, šis interaktīvais moments. Nu, es sakarā ar to, kas notiek šodien, tagad ir sākusies saruna par web 3.0 laikmeta iestāšanos. Nu, šis posms, trešais posms, kas acīmredzot jau ir sācies, un uzskata, ka daži speciālisti uzskata, ka viņš sākās 2005. Gadā. Šis posms ir raksturīgs ar to, ka šeit galvenais jau būs, kā teikt, gaumes industrijas veidošanās, zināšanu, kā teikt, menedžeru darbība. Šie divi vārdi ir ļoti svarīgi. Gaumes industrijas veidošanās un zināšanu menedžeru loma palielinās. Jo šeit rodas pilnīgi jauna situācija, pie tam no ekonomiskā viedokļa. Jo šeit biznes un vispār ekonomika saprot, ka paveras ļoti lielas, jaunas un negaidītas iespējas. Trešais jautājums, tātad jaunā ekonomika. Jaunā ekonomika. Runājot par jauno ekonomiku, protams, ka vispirms ir nepieciešams atcerēties, kāds ir šodienas ekonomikas stāvoklis vispār. Nu, pirmkārt un galvenokārt ir jāsaka, ka šodien pieaug izdevumi par informāciju, ļoti lielā mērā salīdzinot ar izdevumiem par produkcijas izgatavošanu. Es jau par to runāju, par to, kas notiek pirms ceha un pēc ceha. Visa tā kņada ap produktu izmaksā daudz vairāk nekā paša produkta cena, paša izmaksā. Un tie šeit skaitļi ir grandiozi, 10 reizes un tā tālāk. Un pie tam ir tendence, ka izdevumi par preces realizāciju turpina pieaugt. Un kas vēl ir svarīgi, runājot par to, kā mēs šodien dzīvojam? Lieta ir tā, ka šodien, kā teikt, šajos izdevumos, šajos aprēķinos neietilpst patērētāji izdevumi. Patērētāji izdevumi par preces izvēlēšanos. Jo, principā, ja izvēloties preci, patērētājs arī patērē ļoti lielu enerģiju, patērē ļoti lielu laiku, un arī šeit ir vērojama tendence tam visam pieaug. Nu, es domāju, ka mēs katrs pats, protams, no savas dzīves pieredzes zinām, cik daudz spēka šodien prasa izvēlēties kaut ko. Ja mēs gribam kaut ko pirkt, iegādāties, kaut kādu pakalpojumu izmantot, protams, ka mēs jau tagad zinām, ka mums vajag rēķināties ar ļoti lielu laika ieguldījumu, ar ļoti lielu, kad reikt, enerģijas ieguldījumu, lai izvēlētos, jo izvēles iespējas ir milzīgas, viņas nekļūst mazākas, un tas prasa, kā saka ekonomisti, no patērētājiem arī zināmus izdevumus. Šī cena par mūsu izdevumiem, protams, ka preces pakalpojumu cenā neietilpstē.
Un tas sāk cilvēkus uztraukt ar vien vairāk, un šeit ir pilnīgi skaidrs, ka šeit rodas tāda diezgan liela globāla problēma cilvēkiem. Jāsaka vēl, kas ir, kā patērēšanas struktūrā ievērojami pieauga nematerializēti, kā teikt, neutilitāri labumi. Tas arī ir skaidrs. Mēdiju pakalpojumi pieaug patērēšanas struktūrā. Mēs, kad lasām par preci kaut kādu informāciju, to pašu reklāmu, glamūra izdevumos ir ļoti daudz materiālu par patērēšanu. Tāpat tās ievērojami pieauga, sadzīves sfērā izdevumi par priekšmetu, kad sakarā ar priekšmetu izvēli un atlasie. Šīs lietas šodien ekonomisti cenšas izskaidrot, kā viņi saka, un visu to sasummēt kopā, ne tikai ražošanas izdevumus, reklāmas izdevumus, bet sasummēt un aprēķināt arī visus kopējos izdevumus. Tātad pilnīgi jauna pieeja ir, jo līdz šim ekonomika nenodarbojas ar mūsu it kā izdevumiem. Viņi tos pilnīgi, varētu teikt, tā ignorēja, akcentēja, un visa uzmanība tika tiek pievērsta tam, ko mēs kopā saucām par ražošanas izdevumiem. Bet šodien veidojas tādi apstākļi, ka ļoti liela, kā teikt, ļoti liela izdevuma ir arī pašam pircējam. Kas vēl ir jāmina, runājot par šo jauno ekonomiku? Šodien ir pilnīgi skaidrs, ka produkta vērtību pats, kā teikt, pircējs vairs nav spējīgs pats novērtēt, jo viņam neatliek laika. Tas ir galvenais arguments. Neatliek laika. Par ko ir runa? Runa ir par to, ka pircējs principā ir apjucis šodien kopumā, tā filosofiski izsakoties. Pircējs ir apjucis, viņš redz milzīgu preču piedāvojumu, nemitīgu modeļu maiņu, un viņš faktiski ļoti labi zina, ka viņš nevar arī daudz uzticēties reklāmai, tradicionālajai reklāmai. Viņš nevar uzticēties PR materiāliem, tiem materiāliem, kuri kaut ko tur slavina, vai nu firmu slavina, vai konkrētus produktus. Un tas psiholoģiski ļoti dzīvi ietekmē cilvēkus. Kas vēl ir jāņem vērā un kas tiek ņemts vērā šajā sarunā par tā saucamo jauno ekonomiku? Produkta cena šodien arvien vairāk ir saistīta ar kaut ko citu, nevis ar paša, kā teikt, produkta, nu, teiksim, utilitāro funkciju. Proti, produkta cenā šodien arvien vairāk ietilpst kaut kādi blakus nosacījumi. Produkta cenu nosaka ļoti bieži, piemēram, šī produkta autoritāte, produkta, kā saka, brands nosaka kaut kādi citi pilnīgi ārēji apstākļi, kam principā agrāk praktiski nebija nekādas saistība ar attiecīgo produktu. Nu, teiksim, tagad acīm redzot Krievijā, ņemot vērā to, ka Kirillam ir tāds pulkstenis, acīm redzot, šodien visi šie pulksteņi ir Krievijā izpirkti, jo visi grib nesat tādu pašu pulksteni, kāds ir metropolītam Kirillam. Tā ir tā sfēra, kura ir saistīta ar produktu, tā ir tā jaunā sfēra, kas šodien sagādā ekonomistiem, nu, kā viņi paši saka, interesantas problēmas un vielu pārdomā. Viņi šo sfēru sauc par semiosfēru, nu, te vārds, protams, pamatā ir semiotikas jēdziens, jo tik tiešām šodien preci ir kaut kāds apvīts tāds semiotisks sloks, kur simbolisks sloks, zīmju raksturs, kaut kāds mīts ap preci, nevis pati preci ir centrāji. Un tāpēc
ņemot vērā to, ka visas, ka šīs parādības ļoti attīstās un, un tam nav redzams gals. Un tieši pretēji cilvēki ir arvien vairāk nonāk šo semiotisko konstrukciju varā. Ekonomisti ir sākuši veidot jaunu pieeju. Runājot par šo jauno ekonomiku, veidojas pilnīgi jauna tāda jauna pieeja. Runa ir par to, ka sociālie tīkli, internets, paver iespēju izstrādāt un ieviest pilnīgi citus preču pakalpojumu atlases principus. Pilnīgi citus preču un pakalpojumu atlases principus. Runa ir par to, ka pircējs šodien var nebalstīties uz reklāmu, var nebalstīties uz PR, bet pircējs šodien var ieiet saitā, kas, piemēram, ir veltīts tiem pašiem Šveices pulksteņiem vai tikai kādas noteiktas Šveices pulksteņu firmas produkcijai, un šajā saitā var izlasīt, ko raksta par šiem pulksteņiem tie cilvēki, kuri jau viņus lieto. Veidojas, kā teikt, tāda subkultūru, preču subkultūru formēšanās. Un tā jau ir reāla lieta. Nu, viņus vēl sauc arī par klubiem, par tādiem specializētiem klubiem, kuros notiek, kā teikt, visa tā darbība, principā ir saistīta ap kaut kādu noteiktu produktu. Teiksim, Bentley klubs un tam līdzīgi. Kas notiek un kā sauc visu šo parādību šajā jaunajā ekonomikā? Šodien lieto tādu vārdu kā kolaboratīvā filtrācija. Pats vārds nozīmē sadarbību. Vārds collaboration, es pareizi izrunāju, nozīmē sadarbību. Kas ir šī sadarbība? Šī sadarbība ir vērsta uz preču un pakalpojumu izvēli. Tā ir ekonomiska darbība, tā ir ekonomiska sadarbība, kuras iespējas šodien pavēr sociālie tīkli, speciāli tātad saiti. Es dažus no tiem jums esmu šeit minējis, visus es viņus neesmu pārbaudījis, pēdējo es zinu labi, šajā saitē es esmu bijis, un šis saits, kā teikt, reāli darbojas, un šajā saitā notiek garīgās kultūras materiāla piedāvāšanai, šī kolaboratīvā filtrācija. Praktiski, ko tas nozīmē? Kā tas praktiski izbaužās? Es jau minēju, ja es vēlos kaut ko darīt, kaut ko, piedodiet, nevis darīt, nu var arī teikt darīt attiecībā uz pakalpojumiem. Ja es vēlos kaut ko pirkt, es paļaujos uz šiem saitiem. Viss tas tiek aprakstīts speciālajā literatūrā, kura pagaidām ir neliela, burtiski dažas grāmatas par šo jauno ekonomiku. Viss tas tiek aprakstīts tādā veidā, kā tas vieš uzticību. Šeit tiek aprakstīti visi tie gadījumi, teiksim, no melnā piāra viedokļa. Jo tajā saitā kāds var tīri, kā teikt, par naudu, var sākt slavēt ar to pašu nelaimīgo Kirila pulksteni un tam līdzīgi. Šeit ir aprakstīts, kā visu to novērst. Jo šeit visa šī filtrācija balstās uz milzīgu uzticību. Uz milzīgu godīgumu. Un faktiski šī lieta, principā, ir visinteresantākā, manuprāt, un visperspektīvākā, jo viņa ir saistīta ar morāles sfēru. Un ļoti iespējams, ka šis morālais aspekts būs ļoti, ļoti svarīgs nākotnē, kā saglabāt cilvēka vispār morālo stāvu. Jo tīri šī ekonomiskā darbība, visa, kā teikt, šī sadarbība ekonomiskā ļoti lielā mērā nostiprina un attīsta morālu. Nu, runājot par
šo otro neredzamo roku, šo jauno ekonomiku, šo filtrāciju, tā arī sauc, tā ir tā otrā neredzamā roka. Kāpēc neredzamā? Tādēļ, ka šajos saitos, protams, mēs arī neko neredzamē, bet mēs šo roku izjūtam, jo pirmā neredzamā roka sakarā ar klasisko liberālisma ekonomikas doktrīnu ir, protams, tirgus. Jo tirgus arī ir neredzams. Tirgu, kad teikt, viss notiek, balstoties uz to, ko mēs saucam par tirgus likumiem un tirgus, kad teikt, nosacījumiem, tirgus noteikumiem, tirgus visu, kad teikt, noregulē. Tā ir virtuāla darbība, tā nav redzama darbība. Nu, un šajās saitos arī, principā, tā darbība nav redzama, un tie cilvēki var viens otru, kad teikt, var pat nepazīt, un tā tālāk. Nav obligāti jābūt viņiem tiešiem personiskiem kontaktiem. Runājot par šo neredzamo roku, šī neredzamā roka, kā jūs minēju, ir ļoti efektīva noteikti. Un šeit, principā, tā ir roka, kas tagad jau darbojas, teiksim, Imkonet darbojas Krievijā, balstoties uz grāmatu, filmu, mūzikas izvēli. Un cilvēki Krievijā jau zina, ja viņi grib kaut ko noskatīties, kādu filmu, grib pirkt kādu grāmatu, viņi nelasa reklāmu un PR materiāls. Viņi atver šo saitu un klaus, kā teikt, iepazīstās ar tām rekomendācijām, kas ir dotas attiecīgajā materiālā. Šī jaunā ekonomika ir saistīta pagaidām lielā mērā ar garīgās kultūras produkciju. Lielā mērā ar garīgās kultūras produkciju. Es nevaru 100% apgalvot to par rietumiem, bet, teiksim, šeit Austrumeiropā pamatā ir garīgā kultūra. Tātad grāmatas, kino, mūzika. Taču ir kā teikt, noprotams, ka ļoti lielā mērā jau sāk veidoties arī šie kolaboratīvie saiti un visa šī jaunā ekonomika attiecībā arī uz cita veida produkcija. Kas vēl ir svarīgi un kas noteikti, ko noteikti gribas piebilst runājot par šo jauno ekonomiku. Tas, ko var saukt par ideoloģiskajām rekomendācijām. Par ideoloģiskajām rekomendācijām. Jo, ko es gribētu saukt par ideoloģiskajām rekomendācijām šajā sakarā? To, ka šeit notiek ļoti lielā mērā tāda cilvēku idejiskā sagatavošana, tādā ļoti pozitīvā, konstruktīvā gultnē, labas gaumes gultnē. Jo visas tās rekomendācijas pamatā ir labas gaumas rekomendācijas. Labas gaumas rekomendācijas. Kas vēl ir, kā teikt, piebilstams no šo ideoloģisko rekomendāciju viedokļa? Protams, ka šeit ir arī problēmas. Jo šajos saitos šie saiti ir jākontrolē. Šie saiti ir jākontrolē. Un skaidrs, ka šeit notiek kontroli, kā mēs sakām, no augšas. Notiek saitu kontroli, es kontroli no augšas. Un tas, protams, ir reizē arī bīstami. Ja saimnieks, kas visu to kontrolē, ir pats cilvēks ar labu gaumu, un viņai intereses ir, kā teikt, humānas, kalpot, kā teikt, godīgi, Tad viss ir kārtībā, bet šeit ir iespējams arī novirzīt un vadīt cilvēku sabiedrības izvēli visplašākajā ziņā. Un šis moments ir, protams, bīstams, par ko arī runā tagad sakarā ar šīs jaunās ekonomikas veidošanos. Nu, runājot par nākotni, par nākotnes iespējām, par nākotnes perspektīvām. Šeit jautājums ir par cenu. Šeit jautājums ir par cenu. Jo šajā sarunā par šo jauno ekonomiku un īpaši par garīgās kultūras materiālu izvēli, pirkšanu, lietošanu, jautājums par cenu ir ļoti nopietns.
Un, acīmredzot, cilvēks vēsturē pirmo reizi tiek izvirzīts šis jautājums par mākslas un, teiksim, garīgās kultūras patērēšanas cenu vispār. Jo kas ir par lietu? Mēs pērkam grāmatu, samaksājam par grāmatu un pēc tam tikai lasām. Mēs nezinām, vai viņa mums vispār patiks, vai viņa mums kaut ko dos. Mēs ejam uz kino, mēs samaksājam par filmu, skatāmies, bet principā tā filma mums neinteresē un tā tālāk. Šī jaunā ekonomika apspriež tādu problēmu, kā maksāt pēc tam. Maksāt pēc tam. Pie tam maksāt brīvi pēc savas iniciatīvas. Ja man filma deva ļoti daudz, es maksāju attiecīgi, ja man filma deva mazāk, es mazāk maksāju. Ja man filma neko nedeva, es neko nemaksāju. Tad šī saruna var likties utopiska, jo es atkārtoju, tas tik tiešām notiek pirmo reizi cilvēces vēsturē. Bet ļoti iespējams, ka šeit kaut kāda nākotne noteikti ir un kaut kādas izmaiņas noteikti būsiet. Jo ļoti lielā loma tiek piešķirta laikam, tagad laiks kļūst daudz svarīgāka kategorija nekā nauda, cena, un cilvēki izvērtē, patērē to laiku, piešķirtam ļoti lielu uzmanību, un visa šī jaunā struktūra, prece, nauda, prece, laiks, prece, laiks, viss tas veidojas tādā jaunā interesantā mezglā. Paldies, tas man ir viss.